Labrīt un sveicu jūs šajā pirmā svētdienā pēc Kristus dzimšanas svētkiem. Mēs iesākam Dieva Tēva, Dieva Dēla un Dieva Svētā garu vārdā. Āmen. Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva, mūsu Kunga pestītā Jēzus Kristus. Āmen. Šodien pārdomāsim Dieva vārdu, kā tas rakstīts Apostola Pāvila vēstulē Titam 2. Nodaļā no 11. Līdz 14. Pantam. Jo ir atspīdējis žēlistība, kas nes pestīšanu visiem cilvēkiem, audzinādam mūs, lai atsacīdamies no bezdievības un pasaulīgām iekāriem, prātīgi, taisni un dievbijīgi dzīvojam šinī laikā, gaidīdami svētlaimību, uz kuru ceram, un lielā Dieva un mūsu pestītāja Kristus Jēzus godības atspīdēšanu. Viņš sevi par mums nodevs, lai atpestītu mūs no visas netaisnības, un šķīstīt mūs par savas saimes ļaudīm, dedzīgiem labos darbos. Lūksim Dievu. Dārgais, mīļais debes Tēvs, patiesi ir atspīdējis Tavu žēlistību un Tā atspīd no jauna katru rītu, un par to esam Tev pateicīgi. Dod mums šodien ausis dzirdēt un sirdis ticēt un mutis apliecināt. To patiesību pie Jēzus Kristus ir Kungs. Mēs izlūdzamies savu svētību pār šiem Taviem vārdiem, Mēs ticam un apliecinam, ka Tavi vārdi ir un paliek mūžīga patiesība. Tavu svētību izlūdzamies Jēzus vārdā. Āmen. Mie draugi, es nezinu par jums, bet priekš maniem katrā ziņā un tāpat arī manai sievai Lindai, rīta stunda ir zelta stunda. Tu pamosties un tev priekšā stāv jauna, svaiga diena. Mēs bieži vien ceļamies pirms saules lec, un ir tik patīkams sajūta, ka diena sākās. Visi jauns, visi svaigs, vēl ir kluss, tev viss stāv priekšā. Vakar diena ir pagājusi, nakts ir pavadīta, un ar pirmiem saules stariem, ar pirmām putnu dziesmiņam ataust rīts, svaigs sākums. Ziemassvētku rītā bija tā. Viss bija mainījies, viss bija izmainījies. Marija loloja un turēja pie savām krūtīm jaunu bērniņu, kas tanī naktī bija dzimis. Un šis nebija tikai mīļšdārgs bērniņš, bet viņa rokās bija Dievs. Viņa rokās bija Dieva dēls, tas, kas pasauli bija radījis, kas tagad ienāca kā cilvēks miesā. Pasauli vairs nekad nebūs tāda, kāda viņa bija pirms Ziemassvētkiem. Kristus nākšana sadalīja vēstu. Mūsu kalendārs ir pirms Kristu un pēc Kristu. Nekas nebūs tāds pats. Kristus ienāca, un viņš atvēra durvis debesu valstībai ikatram, kas nāk. Viņa dzimšana bija visiem cilvēkiem. Pāvils to tik brīnišķīgi izsaka šiem vārdiem, jo ir atspīdējis žēlistība, kas nes pestīšanu visiem cilvēkiem. Pestīšana ir visiem cilvēkiem. Kristus nāca uz šo pasauli kā pasaules glābējs, kā pasaules pestītājs. Viņš nāca jums, viņš nāca man, viņš nāca priekš visiem cilvēkiem. Jo visiem pestītājs ir vajadzīgs. Jo visi esam līdzīgā stāvoklī, mēs visi esam grēkojuši. Un mums visiem trūks dievišķās godības. Mēs visi atrodamies zem mūžīgās nāves soda. Un ir tikai viens, kas var mūs izglābt. Un tas ir... Kungs Jēzus Kristus, ir tikai viens ceļš pie Dieva, ir tikai pestīšana vienā vārdā, Kunga Jēzus Kristus vārdā. Ir tikai viens ceļš, un tas ir caur ticību uz Jēzu Kristu. Apostols Pāvils raksta vēstulē romiešiem, visa pasaule ir vainīga Dieva priekšā, jo ar bauslības darbiem neviens cilvēks nevar kļūt taisnis viņa priekšā, jo bauslība dod grēka atziņu. Bet tagad neatkarīgi no bauslības atklājusies Dieva taisnība,
ko jau apliecina bauslība un pravieši. Šī Dieva taisnība dota ticībā uz Jēzu Kristu visiem, kas tic, jo tur nav nekādas starpības, jo visi ir grēkojuši un visiem trūks dievišķās godības. Bet Dievs savā žēlistībā tos taisno bez nopelna, sagādājis tiem pestīšanu Jēzu Kristu. Viņu Dievs tiem, kas tic, nolic par grēku izpircēju viņa asinīs, tā parādīdams savu taisnību, jo viņš piedod visus agrāk dievišķās pacietības laikā nodarītos grēkus, lai tagadējā laikmetā parādītu savu taisnību, pats taisnis būdams un taisnodams to, kas tic Jēzum. Un jūs ievērojiet, ka vārds visi atkārtojās šinī tekstā. Visi ir grēkojuši, visiem trūks dievišķās godības, visiem pestītājs ir vajadzīgs un pestītājs visiem ir dots. Tāpēc jau Dieva žēlistība atspīdēja, kas nes pestīšanu visiem cilvēkiem. Dieva žēlistība, viņa pestīšanas dāvana, ir dota visiem cilvēkiem. Bet, diemžēl, ne visi tiek pestīti, jo ne visi saņem šo dāvanu ticībā. Dievs dod, bet ne visi saņem. Dievs dod, bet mums ir no viņa jāsaņem ticībā. Es varu iedot tev Ziemassvētku dāvanu, bet tu vari atteikties to saņemt no manis. Ja tu atsakies, ja tu nesaņemi, ja es tev iedodu, bet tu viņu nekad neatinu un nelieto, es neesmu vainīgs. Tu pats esi vainīgs, ka tev nav šī dāvana. Tu izvēlējies viņu noraidīt. Tā nav mana vaina. Un tā tas ir pestīšana. Dievs dod, bet ja tu noraidi, Dievs nav vainīgs. Tu pats esi vainīgs, ka tu noraidīji viņa mīlestību un viņa žēlistības dāvanu. Jēzus to izsaka pavisam skaidri. Viņš teica, redz, es stāvu duri priekšā un klaudzinu. Ja kas dzird manu balsi un durvis atdara, es ieiešu pie viņa un turēšu viņa mielastu un viņš ar mani. Jēzus klaudzina pie tavam sirds durvīm, bet ja tu neatveri vaļā, tad nav viņa vaina, kad tu neesi pestīts. Jo viņš nenolauzīs tās duris, viņš neuzbāzīsies, viņš klaudzinās, bet ja tu neatveri, tad tā ir tava vaina. Bet ja tu atveri sirds durvis, tad viņš ienāk tavā dzīvē, viņš ienāk tavā sirdī un viņš tur māju. Un Dieva žēlistība atspīd pār tevi. Un tev atāvs jauna diena tavā dzīvē. Diena, kurai nekad vairs nav nakts. Diena, kas nekad nebeigsies. Diena, ko nevar izdzēst nec slimības, nec koronavīrus, nec ciešanas, nec nāvi. Nu tā ir moments, kad tu saņemi Dieva pestīšanas dāvanu, tu ienāc Dieva ģimenē uz visiem laikiem. Tu esi viņa bērns mūžīgi. Nekas un nekad tu nevari tikt šķirts no Dieva žēlistības. Tava vieta tēva namā ir nodrošināta uz mūžīgiem laikiem. Nu tā brīža, kad tu atvērs sirdi Jēzum, kad tu saņem viņa pestīšanas dāvanu, tu tā brīži tu nekad uz nevienu momentu nesi viens. Viens brīnišķīgs vārds, kas Jēzum tika dots, bija Manuels. Un tas vienkārši nozīmē Dievs ar mums. Imanuels. Dievs ar mums. Lai šī doma iesēžas tavā sirdī. Dievs ir ar mums. Imanuels. Kad tu saņem Dieva žēlistības dāvanu, tev ir Emanuels. Tev ir Dievs ar tevi vienmēr, visu laiku. Nav neviens mirklis, ka tu esi bez viņa. Vai nav brīnišķīga Dieva žēlistības dāvana? Dievs dāvina mums savu klātbūtni. Dieva dāvana ir brīnišķīga, un viņa dāvana ir pilnīga. Mēs lasam Pēteru otrā vēstulē. Žēlistība un miers, lai jums ir bagātīga Dieva un mūsu Kunga Jēzus Kristus atziņā. Mums jau viņa dievišķais spēks ir dāvinājis visu, kas vajadzīgs, dzīvībai un dievbijībai, tā atziņā, kas mūs ir aicinājis ar savu godību un brīnumu spēku. Ar to viņš mums ir dāvinājis dārgus un visai lielus apsolījumus, lai jums ar tiem būtu daļa pie dievišķās dabas,
jums, kas esat izbēguši no tā posta, kas kārību dēļ ir pasaulē. Dievs bagātīgi dāvinājis mums dārgus un lielus apsolījumus. Viņa dievišķais spēks ir dāvinājis mums visu, kas ir vajadzīgs dzīvībai un dievbijībai. Dievs ir devis mums visu, ko mums vajag šai dzīvei. Redziet, cik gādīgs un mīļš tēvs viņš ir. Viņš mūs tik ļoti mīl. Ja mēs viņam ticam, mēs esam viņa dēls, mēs esam viņa meita. Vai tu kādreiz esi saņēmis dāvanu, varbūt šo Ziemassvētku tu saņēmi dāvanu, ko tu īsti nekad pilnīgi neizmantos? Jo tu visu nesaproti, un ja tu esi tā, ka esi, tu neizlasi instrukcijas. Daudziem no mums es pieņēmu tā sauktie gudrie telefoni vai smartphones. Bet maz no mums ir, kas izmanto viņus pilnīgi. Viss tās iespējas, kas tur ir iekšā. Un tas ir tādēļ, jo mēs īsti neiepazīstamies ar visu, ko šis mazais telefons spēj izdarīt. Es domāju par to, tad es domāju par Dieva vārdu. Dievs savā vārdā ir devis mums tik ļoti daudz. Līdz ar Kristu viņš ir dāvinājis mums visas lietas. Bet daudzi cilvēki nekad nepieaug savā ticībā, nekad īsti nenobriest savā ticībā, savā dzīvē un nav pilnīgi, jo viņi kārtīgi nav iepazinušies ar šo Dieva dāvanu. Ja es nepiepazīstos ar visu, ko mans telefons spēj darīt, tas nav traģiski. Bet ja es neiepazīstos ar visu, ko Dievs man ir devis, tas ir traģiski, jo es nedzīvoju visā tā pilnībā un man daudzies ir nemiers, ka man varētu būt miers. Dieva gādība ir viņa dārgos un brīnišķīgos apsolījumos. Tas mums neko daudz nelīdz, ja mēs nezinām, kas tie ir. Bet ja mēs tos atklājam, ja mēs izpētam un ticam, tad mums ir neaprakstama svētība. Dieva apsolījumi stiprina mūsu soļus un tie palīdz mums pareizi domāt. Kad mūsu domas ir pareizi, tad mūsu dzīve tiek pareizi dzīvo. Dievs gādā pa katru mūsu vajadzību. Mēs lasam vēstulē Filipiešiem, viens no maniem mīļākiem tekstiem. Mans Dievs apmierinās katru jūsu vajadzību pēc savas godības pilnās bagātības Kristu Jēzu. Dievs apmierinās katru jūsu vajadzību. Ja tu nezini, ka Dievs to apsola, tad tev ir tendence rūpēties un raizēties un veltīgi kreņķēties, jo tu nezini, ka Dievs jau ir gādā par tevi, un viņš apmierinās katru tavu vajadzību. Vēl viens apsolījums, kas ir ļoti svarīgs, un ja tu to nezini, tas sabendē tavu ticību un tavu dzīvi. Ja mēs atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticīgs un taisnis, ka viņš mums piedod grēks un šķīsta mūs no visas netaisnības. Bet ja tu nezini, tad varbūt atkal un atkal tu staigi apkārt un tu nesā visu laiku šo grēku vainu, šo sajūtu, šo kaunu. Un tu nezini, ka tu vari atzīt to un Dievs tev to atņems un tev var būt miers sirdī. Ja tu nezini, ka Kristus visu piedod, tad tu vienmēr dzīvos ar tādu smagumu. Vēl viens piemērs. Ja es teicu, es esmu augšam celšanās un dzīvība, kas man tic dzīvos, arī ja tas mirs un ik viens, kas dzīvo un tic, man nemirs nemūžam. Ja tu to nezini, tad varbūt tu staigi apkārt un visu laiku zemapziņā tev ir bailes no nāves. Vēl viens piemērs. Jēzus sacīja, es esmu dzīvības maize, kas pie manis nāk, tam nesalgs. Un kas man tic, tam neslāps nemūžam. Katrs, ko tēvs man dod, nāk pie manis. Kas nāk pie manis, to es tiešām neatstumšu. Ja tu to nezini, tu varbūt domā, ka Dievs tevi noraidīs, ka ja tu nāks pie viņa, viņš teiks, nē, ej prom, es tevi nepieņem. Redziet, cik svarīgi ir zināt, ko Dieva vārds saka. Cik svarīgi ir iepazīties ar Dieva žēlistības dāvanu. Pamatīgi ar to iepazīties. Tas ir tik ārkārtīgi svarīgi. Šajos Ziemassvētkos, šajā sezonā, nāksim no jauna viņa priekšā un atvērsim savu sirdi.
un ar atvērtām rokām saņemsim visu, ko viņš mums dod. Smelsimies viņa vārdā, smelsimies viņa apsolījumos. Dzīvosim un staigāsim viņa pilnībā. Un lai mūsu sirdī vienmēr skan, prieks pasaulē, tas kungs ir klāt. Lai debes zeme dzied, lai visa sirdis gavilē par pestītāju pasaulē. Lūksim Dievu. Dargais, mīļais debes Tēvs, Tava gādība tiešām ir pilnība. Paldies par Tavu lielo žēlistību, kas ir atspīdējis pār mums. Paldies, ka Tu mums esi mīlējis ar mūžīgu mīlestību. Paldies, Kungs, par visu, ko Tu mums dod. Mēs zemojamies Tavā priekšā šodien un sakam Tev paldies. Paldies par Taviem vārdiem, ko tikko dzirdējam. Un mēs lūdzam, Kungs, svētī šos Tavus vārdus. Svētī, lai tie iesēžas dziļi, dziļi mūsu sirdī, lai tie iesakņojas mūsu sirdī, lai tie nes mums mieru, lai tie nes mums prieku, lai tie mūs iedrošina, lai tie mūs stiprina. Lai mēs apzināmies, Kungs, ka Tu esi Emanuels, Tu esi Dievs ar mums. Nav neviens mirklis, kad mēs būtu bez Tevis. Paldies par Tavu gādību, kas ir tik pilnīgi. Paldies, paldies, paldies. Un, Kungs, saņēmu šo Tavu pestīšanas dāvanu, saņēmu šo pilnību no Tevis. Palīdz, lai mēs būtu starp tiem, kas tad dod to tālāk. Lai Tava gaisma ne tik vien atspīd pār mums, bet lai tā staro caur mums. Lai cilvēki izjūt Tavu mīlestību caur mums. Tā mēs visi nododam Tev šodien. Un, Kungs, mēs izlūdzamies Tavu svētību pār visiem slimājiem. Mēs izlūdzamies, Kungs, Tavu svētību pār tiem, kas piemin mīļos un dārgos, kas mūžībā aizgājuši. Mēs pateicamies Tev, Kungs, ka visas lietas ir Tavās rokās. Ir tik daudz, ko mēs vēlētos izteikt lūkšanās, bet mēs šodien apvienosim tos ar lūkšanas vārdiem, ko Tu mums esi devis, mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds. Lai nā Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Nieved mūsu kādināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Un tā, miļa draugi, saņemiet tagad Dieva svētību. Dievs tas kungs, lai tevi svētī, tevi pasargā. Dievs tas kungs, lai apgaismo savu svēto vaigu pār tevi, tev žēlīgs. Dievs tas kungs, lai pacēj savu svēto vaigu pār tevi un dod tev savu mieru. Āmen. Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies.